viņas pasūta dažādiem komponistiem kādu skaņu darbu. And the some of the composers that wrote a piece for this year program are really in a dimension of research. Daži no komponistiem, kas ir rakstījuši šim ansamblim mūziku, ir tādos kā meklējumos, nu, kas tādos kompozīcijas meklējumos. And look for new combinations. So, yeah. Jā, un tātad šie komponisti meklē tādas dažādas jaunas kombinācijas un veidu, kā mūziku rakstīt.